Bet turpinājumā pārcelsimies uz Dailes teātri. Tur šovakar pēdējo reizi nospēlēts vecgada koncerts Kūrmājā. Evriģelīgs koncerts par pašiem aktieriem, kur netrūkst arī ironiskas parodijas. Tostarp par valsts pirmo amatpersonu svētku runām. Dailes teātri izrādās ir pašiem savs valsts prezidents, un viņa runa publiku sajūsmina jo īpaši. Šovakar to redzēs arī panorāmas skatītāji. Turpinājumā fragments no koncerta. Paskatieties, Bartkeviču Jūris izspļaus prezidents. Kēlīgos ir meitenes Eglīgu kādā Latvijas kāvotības sveicīja. Jaunā gadā. Vai būs laime kāda kur? Zilnieks ziemas zvaigznes lasa, prātnieks prāto, burvis būs. Šādi par jaunā gada sagaidīšanu savās dzējas rindās reiz teicis Kārls Skalga. Savās sirdīs mēs katrs paturam to, kas bija dārgs, un to vēlamies paņemt līdzi no izgājušā gada. Lai mums pietiek līdzjūtīgs, pašaizliedzīgs, palīdzēt cilvēkiem, un tā tālāk. Sirsnīgs sveiciens Dailes teātrim un viņa mīļajiem skatītājiem. Un tagad tāds neformāls sveiciens no prezidenta dziesma. Atcīs liec riec, atnāciet ciemos.